Re! Viss ēters ir te! Latgales dzejnieka, publiciste, novada pētnieka un sabiedriskā darbinieka Antona Slišāna ieguldījums latgaliešu valodas popularizēšanā un saglabāšanā ir nenovērtējams. Viņš bija vienīgais dzejnieks Latvijā, kurš rakstīja un izdeva dzejas grāmatas bērniem latgaliski. Šobrīd Antona, jeb kā latgalē saka Antona, darbus turpina gan viņa bērni, gan mazbērni. Un plašāk Latgales kolēģi. Jūzups, Jēzups, Zepka Zeps, Pazuts, Taba Kreps, Mikeļs, Meikuls, Mikats, Miks, Kuram Barangs tiks, Stanilaus, Stanslaus, Taņiks, Taņs, Biksem, Osakaņs, Pīters, Pēcka, Pētris, Pičs, Svirpkais, Truča, Svičs, Andrejs, Andris, Andrius, Anč, Čekstkai, Oks, Panč, Ontons, Ontiks, Ontoniņš, Paklus, Svakariņš. Latgaliešu dzejniekam Antonam Slišānam aprit 70. jubileja, kas aizsākās ar Antona Dīnas ļustam gandrīz pirms gada un tuvojas noslēgumam, kad Antona Dīnā 2019. gada 18. janvārī klajā nāks dzejas bērniem kopkrājums Vissapliek maņ munā volūdā skaņ. Kopēc mēs izdevām tīši Antona gromatu bērnīm, tāpēc, ka tad, kad jūs bija dzējus, jūs bija vienīgais dzejnieks pasaulē, kas tomēr brīdē rakstēja latgaliski. Pirms jau bija, nu, bērnīm, tieši bērnīm. Un tādienam par laimi atkal ir. Antons Slišāns vācis un pierakstījis ziemeļu latgalies folkloru, dibinājis un vadījis etnogrāfiskos ansambļus, iedzīvinājis latgaliešu mīles dzējas un dziesmu festivālu Upītis Obeļdors. Viņa dzēja izdota 30 grāmatās. Es lasēju Antona gromatas ir dzējuļus ir stostus. Man patika, tāpēc gribētu īpazēt arī tu gromatu. Krājumā Vissapliek maņ munā volūdā skaņ. Apvienota gandrīz visa iepriekš iespiestā dzēja 15 no visām 17 Antona Slišāna dzējas grāmatām bērniem. Māksliniecisko noformējumu veidojuši Antona mazbērni Kati un Dominika Slišāni, kā arī latgalies skolēni, kas piedalījās Antonam Slišānam veltītajā radošo darbu konkursā. Nu, itumā ir saliktas visas Antona, pilnīgi visi Antona dzēvuļi, kas ir jām rakstāt latgaliski un latviski. Un, kā es ideju uz bērniem atvērt, kā atvedu, šeit ir ļoti labs formāts, to forši atsevero. Ideja par dzējas kopkrājuma izdošanu radusies Antona meitai, literātei, Mārītei Slišānei. Taču šai svētku reizē klāt ir ļaudis, kam katram rūp latgaliešu izdevumi. Paši dzējuļi ir diezgan todi fēni todi, cik es tiku dažus palasējus. Jūs ir ļoti vajadzīgas tam, ka nu, tāņi mūsdienos ir tie latgaļīšu valoda jūkūpī. Tāpēc ļoti daudz, ja tā valoda runāja, nu, gribīs, lai toži ir tie jaunī tāņi mūsdienu bērni, kas aug, lai runāja, zinu to latgaļīšu valodu. Antona Slišāna bērnu dzējas kopkrājums Vissapliek maņ munā volūdā skaņ ir vērienīgākais no izdevumiem. Šobrīd Antona darbus turpina viņa bērni un mazbērni. Inese Brīvere, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.